Tagad ir pieņemts lamāt mūsdienu spēles dēļ tā, ka neparādās jaunas idejas, tiek laisti bezgalīgi konvejeri, grafika neuzlabos un tajās parādās liels lērums kļūdu. Bet aiz tām vienmēr priekšgalā stāv vārds – mikrotransakcijas, kuras tikai ar savu klātbūtni spēja ieviest sašutumu. Un es kāpēc visu uzskata, ka agrāk donēta nebija, ka agrāk visu darīja dēļ spēlētē. Un vispār, spēles bija māksla, nevis biznes. Šodien pamuldēšu par to, kā viņas iegāja spēļu pasaulē, kad parādījās lootbox un kāpēc donītas spēlēs dažkārt ir nepieciešamība, nevis skopo izstrādātāja vēlmē. Ņemiet kaut kādus ar cepumus, varbūt pat vāriet tējas, jo videoklips solās būt garš. Tik garš, ka es vairs nesolu. Es jau draudu. Un kā gan es varu aizmirst pašu svarīgāko, lai es paņemtu savas kredītkartes, jo šodienas sponsors Raid Shadow Legends. Oi, nemīžat. Tas bija tikai neveiklis joks. Bet nu runājot par jokiem. Īstenībā mikrotransakcijas spēļu industrijā bija jau no pašiem pirmsākumiem, bet nedaudz savādākā veidolā. 70. sāka parādīties arkādes spēļu automāti, kurus cilvēki spēlē pa sesijām. Iemeti monētu, spēlē 10 minūtes einu, kamēr nenomirsi. Zaudējot spēlētājs varēja iegūt papildus iespēju iemetot vēl vienu apaļo. Tā bija pamatkoncepcija tajos laikos. Runa pagaidām neiet par donationiem. Parasta maksa par parastu pakalpojumu. Bet tomēr mūžīgi tas nevarēja ilgt, jo tādu izklaižu auditorija katru gadu auga un auga. Tāpēc vajadzēja izdomāt jaunu monetizācijas veidu. Un lūk, 1981. gadā iznāk Colony 7. Tas ir šūtem apriekš spēļu automātiem, kur izstrādāja kompānija Taito, kuras galvenā inovācija bija paplašināts ieroču arsenāls spēlētājiem, kurus vajadzēja iepirkt atsevišķi mikrotransakcijas veidā caur arkādes monētu slotu. Sanāk spēlētājs iemet kapeiku, lai vienkārši paspēlētu, bet ja viņš gribēs nedaudz dažādot savu spēles procesu, būs jāmet vēl. Atšķirībā no mūsdienu donētā, te ja tu zaudēsi, viss pazudīs. Hardcores lielāks nekā saules laikos. Nopietni. Nē, spēles šķīsta nav biznesa. Spēļu automāti kaut gan arī ir mūsdienu spēļu platformu pirmsteči, bet tomēr dēļ tā laika tehnoloģija un spēļu izveidas pieejas, tad spēlētājs centās aizraut ar spēles procesu un likt viņiem mirt. Daudz mirt. Jo spēles tad bija baigi īsas. Tāpēc atdodot godu vecajiem, piedāvāja pāriet pie PC platformās. 1997. gadā klajā iznāk Ahea Dreams of Divine Lands. Daudz spēlētāja tekstveida pazeme orientēt uz lomu spēli, kura pelnīja naudu saviem izstrādātājiem ņemot maksu no spēlētājiem par interneta trafiku un laiku pavadīto spēlē. Sākumā, kad projekts bija palaists, iespējas sniegt interneta pakalpojumus nebija ierobežotas, kas ļāva izstrādātājiem pelnīt milzīgas naudas summas uz spēlētājiem, kuri pavadīja daudz laika spēlē. Bet, kad amerikāņu konglomerāts un online pakalpojumu sniedzējs America Online piedāvāja tarifu plānus ar fiksētu likmi, tas kļuva par lūzuma punktu priekš tādām spēlēm kā Ahea, jo viņa projekta monetizācijas sistēma vienkārši kļuva neienesīga, jo spēlētāji vēlējās veikt fiksētus maksājumus un negribēja tikt ierobežoti trafika ziņā, kas nozīmē, ka tie varēja tērēt daudz laika spēlē, pie tām neļaujot patiešām pelnīt izstrādātājiem. Aheas izdevēja Meta Mihalī ienāca prātā divu valūtu sistēmas ideja, lai iegūtu peļņu, kura spēs sekt augstus operāciju tēriņus. Ideja bija tāda. Kamēr viena spēles valūta palika bezmaksas, proti viņu varēja iegūt pašā spēlē, otro valūtu, tā saukto premiālo, varēja iegūt tikai par reālu naudu. Un, protams, pēc tādām izmaiņām vairumu īpašo priekšmetu spēlē varēja iegādāties tikai par premiālo valūtu. Kā jūs jau cerams nojaušat, tie nebija bezjēdzīgie aksesuāri izskatām. Spēlētāji, kuri spēlē par velti, nevarēja tik ātri attīstīties kā cilvēks ar naudu. Tajā pašā gadā izcēlās arī korejiešu kompānija Nexon ar savu daudzspēlētāju online video spēli Viktorīnu Quiz Quiz, kuras viss spēles process bija orientēts uz viktorīnām un puzlēm. Spēle uzturēja sesijas no 2 līdz 30 spēlētājiem. Izstrādātāji sastapās ar mazu spēlētāju aktivitāti un jau vēlējās vērt ciet projektu, kamēr Owens McHownijs, studijas izpildirektors, neizlēma aizvērt spēli Amerikā, bet pievienot pašā spēlē pirkumus ar akcentu uz Āzijas tirgu. Lēmums mīksti sakot riskants,
Jo Viktorīna un Pužļu uzvarētāji tikai vien, lai nomierinātu savu ego, varēja iegādāties iekšspēles valūtu, lai iegādātos jau priekšmetus un apģērbu priekš saviem personāžiem, kuri nedeva nekādu priekšroku, tikai ļāva izrādīties saviem kolēģiem ar modīgām mūsiņām vai stilīgu cepuri. Priekš tiem gadiem tā bija tīra avantūra, kura negaidīti nostrādāja un spēja mudināt spēlētājus tērēt reālu naudu, lai skaisti apģērbtu savu personāžu. Tādā veidā parādot, ka viņš ir estētiskāks par citiem. Mans seksers! Nexon paņēma tādu modeli uz patstāvīgā pamata un kopā ar citām korejiešu kompānijām pakāpeniski aizveda Āziju līdera pozīcijās free-to-play spēļu tirgu ar neredzētajiem pirms tam peļņas rādītājiem. Mikrotransakcijas sāka parādīties katrā sevis cienošā MMORPG, it īpaši aziātu. Jautāsiet kādēļ? Lieta tāda, ka Āzijas videospēļu tirgus, tā izskaitā Ķīna, attīsties ļoti lēni. Daudziem nebija savu personīgo datoru, un viņi spēlēja datoru klubos, bet ārzemju spēļu viņi jau nebija. Viņi kopumā tās nesaprata, jo savas vērtības un mitoloģiju cienīja daudz vairāk, un pašās spēlēs viņiem bija citi mērķi. Viņiem nebija svarīgs spēļu skaits, bet tas, cik daudz viņi varēs tajās iegūt. Tāpēc viņi kā likumsakarība izvēlējās 2-3 spēles un spēlēja pētiet tās līdz pēdējai. Aptuveni no šejienes ir jauks saknes dižiem aziātu kibersportistiem. Ja tu spēlē vienu spēli no bērnības ar vēlmi pārspēt savu kaimiņu, tad tas baigi motivē. Tāpēc Ķīnas tirgus kļuva ļoti labvēlīgs priekš free-to-play MMO, kur izlemtu akcentēt uzmanību uz ķīniešu mitoloģiju. Milzīgu progresiju, gan konkurences sastāvdaļu. Un pirmie iekļuvušie tajā kļuva korejieši, ieguva atļauju uz savu radīto spēļu eksportu Ķīnā. Tādējādi startējot neatgriezenisko procesu, kurš uz visiem laikiem izmainīja spēļu industriju. Izmainīja tik stipri, ka pat nonāca līdz Skandināvijai. Izstrādāts Zviedrijā online browseru futbola menedžers Hattrick iegūst popularitāti un ne tikai iet vientekus ar laiku, bet pat apdzento. 2001. gadā ar kārtu atjauninājumu spēlē parādās Hattrick Supporter. Tas ir viens no pirmajiem pasaulē maksas abonementiem uz free-to-play spēli, kura dod piekļuvi īpašiem fórumiem, iespēju piedalīties nedēļas kausā, iespēju mainīt klubu emblēmu un visu kaut ko citu. Visi šie bonusi nenes nekādas priekšrocības spēlē saviem īpašniekiem, bet gan kalpo ērtībām un lietotāju izklaidēji. Spēles ar citu joprojām ir dzīva, un tā ir paša spēlētāja bāze. Pastāvīgi čempionāti un stabili atjauninājumi, neskatoties uz to, ka viņai jau ir 25 gadi. Bet kamēr korejieši iekaro līderību MMO pasaulē un skaita miljoniem lielus ienākumus, Džeki no Ķīnas atkal pierāda, ka viņu valsts ir šīs pasaules workshops, un 2006. gadā piedāvā absolūti jaunu priekšspēļu industrijas monetizācijas veidu – maksas lootboxi. Jā, tās pašas kastītes, kuras mēs redzam praktiski visur. Bet viņām ir daudz senāka un interesantāka vēsture nekā jūs varētu iedomāties. Tādēļ, lai visu noskaidrotu, mums vajag atgriezties pāris gadsimtus atpakaļ, uz 1886. gadu. Tieši šajā gadā pirmo reizi tiek pieminēti automāti, kuru nolūks bija pārdot košledes. Pēc 20 gadiem automāti iegūst jau ierastāku izskatu. 1907. gadā parādās tā saucamās Gamble Machines. Pirmo reizi tās izlaida kompānija Thomas Adams Game & Co. Amerikas Savienotās valstīs. No tā laika to darba princips nav mainījies. Iemeti monētu, pagriezi sviru, saņēmi košleni. Viss vienkārši un bez azarta. Pēc kara, kuru izraisīja smieklīgu ūsiņu vecis, Gamble Machines tika ievestas Japānā. Bet tā kā Japāņu tautai dominē savi personīgi uzskati, kā kam jābūt, viņi izlēma tos modificēt priekš saviem nolūkiem un pārdevē tos par gachaponu. Un košļaņa vietā tur sāka likt iekšā kapsulas ar dažādiem suvenīriem, kuloniem, figūriņām, magnētiņiem un brelokiem. Bet lūkas galvenais. Liktās iekšā preces nebija iebāstas ar proporcionāli vienādu vērtību naudai, kur automātā jāiemet. Proti dažās kapsulās ir visretākie priekšmeti, pāris desmitus kapsulu ar priekšmetiem, kuru cena nosacīti atbilst iztērētai naudai, bet lielākā automāta daļa sastāvēja no visādam musara, kurš bija katram kolekcionierim, un tāpēc, lai tiktu pie vēlamās retās kapsulas, jums bija tikai 2 varianti. Vai nu jāizpērk visu, kas atrodas automātā, izmetot lielu naudu, vai nu cerēt savai veiksmīgi pareizi griežot laimes ratu, kamēr centi tavā kabatā nebeigs skanēt.
Protams, tās figūriņas varēja arī nopirkt izsolē, bet tas jau ir bagātāk. Kā ne par brīnumu, gačaponu automātu uzreiz ieguva savu popularitāti, kuru joprojām nenodziest. Ja tiem piesaistījušies arī lielas franšīzes, kuras veido jaunus kolekcionējumus setus un pārdot vecos. Japāņu slotmašīnas pārveidojās lootboxos. Darba princips palika nemainīgs, tikai tagad tās ir virtuālās lādes ar nejauši izkrītošām balvām. Bet, lai atvertu tādu lādi, vajag samaksāt. Un tad jau izkritīs vai nu kaut kas rets, vai nu tīrākie atkritumi. Man būs nož, un man būs nož. Nož! Tur nu jau kā paveiksies. Bet nu atgriezīsimies uz 2006. gadu pie lootboxu radītā spēļu industrijā Gentle Online, kuru izstrādā biznesmeņa Shiyu Chu vadībā esošā Šanhajas kompānija Gentle Network. Un tā izcēlās līdzīgo projektu vidū pirmkārt tamdēļ, ka būdama par brīvu, tai bija ļoti agresīva monetizācija orientēta uz pieaugušo maksātspējīgo auditoriju. Izņemot iespēju pirkt dažādus priekšmetus, spēle arī bija to pašu gačaponu līdzinieki, kuru sauca par dārgumu lādēm. Kā lādes, tā arī atslēgas priekš tiem varēja pirkt iekšspēles veikalā par nelielu samaksu. Tikai 1 jens gabalā, un lādei atveroties spēle rādīja daudz vērtīgu priekšmetu, bet spēlētājiem pēc nejaušības principa deva tikai vienu no tiem. Protams, tādu lootbox efektivitāti nevarēja nepamanīt. Ielāk izstrādāta izlēma, ka arī vajag iekļaut lootboxus arī savās spēlēs. Viens no pirmajiem to pamanīja Gabes Newells, visiem pazīstams kompānijas Valve dibinātais un Steam radītais. Iznākušais 2007. gadā daudzspēlētā first person shooteris Team Fortress 2, kuru izplatīja pēc buy-to-play modeļa, attīstības procesā kārtējā atjauninājumā, kurš izgāja tuvu 2010. gadam, tika dot iespēju iegādāties atslēgas kastēm. Mums spēlētājiem nepārāk tas patika, un kompānijas ienākumi nepārāk izauga. Ja spēle palika maksas, un tas nozīmē, ka pamatpeļņu varēja saņemt tikai no spēlētājiem, kas vēl nav nopirkuši spēli. Bet priekš tā vajadzēja tērēt kaudzi laika un naudas, lai izveidotu saturu, kurš varētu piesaistīt jaunu auditoriju. Valve nonāca pie secinājuma, ka tas ir baigi neizdevīgi, un 2011. gadā TF2 pārvet uz free-to-play modeli un noslēdz uz saturu saistītu ar iekšspēles pirkumiem, ielākoties ar lootboxiem un tā saucamām cepurēm. Un tas nostrādāja. Spēlētāju skaits pēc pusgada palielinājās 5 reizes, bet gadu pēc tam mikrotransakcijas sāka nest 12 reizes vairāk peļņas nekā tā, ko ik mēnesi nesa spēles tirgošana, pirms pāriešanas uz free-to-play modeļa. Un vēl pēc spēles beigām spēlētājiem krita pēc nejaušības dažādi priekšmeti. Bet notika tas ārkārtīgi reti, bet ar to pietika, lai lietotāji spēlētu reizi pa reizē ar cerību, ka nākošais izkritīs kaut kas vērtīgs. Tādā veidā spēlē bija veselas 2 slotmašīnas. Viena vērsta uz atkārtošanas vērtību, otra uz naudas iemaksāšanu. Nevar teikt, ka community labvēlīgi pieņēma tādus jauninājumus, jo viņam maksas spēli izveidoja par bezmaksas, un gandrīz visiem priekšmetiem piemita tikai dekoratīvs nolūks, nedodot īpašniekiem nekādas priekšrocības. Sliktākajā gadījumā nedaudz mainīja cīņas taktiku. Izņemot visu agrāk minēto, lietas, kuras izkrita no lādēm, lielākoties izstrādā paši Steam lietotāji no workshopā, kuri saņēma procentus par savu darbu. Nemazāk svarīgu lomu nospēlē tas fakts, ka iegūtās lietas varēja pārdot vietējā tirgū, kurš ar prieku piedāvāja savu pakalpojumu par procentu no visiem darījumiem. Varbūt Gabes arī nemāk skaitīt līdz 3 spēļu ziņā, bet ar naudu viņam viss ir kārtībā. Tādi notikumi nevarēja nemudināt citus izstrādātājus veikt secinājumus. Kāpēc nepievienot multiplayeru pilnīgi sižetam orientētām spēlēm? Un ja tur pievienot tik kārās kastes, vienkārši paņemt un pievienot lootboxu single player spēlei pat priekš tiem laikiem šai industrijai bija kaut kas aizliegtais. Tāpēc 2012. gadā Electronic Arts uzstāja uz to, lai Mass Effect 3 būtu multiplayer režīms, kurā tīri nejauši pievienoja lootboxus, un tad neviens uz to pat nenoreaģēja, jo EA ļoti veiklu un eleganti iestiepa roku jūsu kabatās, it kā vērot jūsu reakciju. Tas, starp citu, ir diezgan svarīgs moments, ja viņa vēl atgriezīsimies. Liekas lūk, ideāla panākuma formula. Free to play ar ieintegrētām mikrotransakcijām.
Bet 2016. gadā iznāk Overwatch un apgriež kājām gaisā tirgu. Blizzard kaut kādā neiedomājamā veidā iznāca pārdot spēli bez sižeta kompānijas par pilnu cenu, ielikt tajā brīnumainās kastes un izbeigt sasodīto Linča tiesu, jo tas visiem patika. Nezinu, vai Bobijs pats saprot, ko piedarīja, kā viņš tik varēja šajā grūtajā laikā iedot spēlētājiem to, ko viņi gribēja. Skaistus skinus un absolūtu neietekmu spēles balansu. Oi, sliktais tu izstrādātāji! Elektronika kārti jau sāka uzsvilināties no dusmām. Jo kas, ja ne divkārtējā sliktākā spēļu kompānija pasaulē titulu ieguvēji varēja atkal apgriezt kājām gaisā spēli. Un zināt ko? Viņi pierādīja, ka nav pozeri. Izlaidot 2017. gadā Star Wars Battlefront 2, kurā personāža kačāšana tika veikta tikai caur lootboxiem. Lai uzfarmotu uz vienu varoni, vajadz izterēt daudz laika. Bet kartītes, kuras krita ārā, deva ievērojumu priekšrocību pret citiem spēlētājiem. Ie jau pa pilno norāvās par to visu, un it kā salaboja situāciju, izdzēšot šīs ļaunās kastes, bet atmiņā tās palika. Nu, naudu arī neviens vairs neatgriezīs. Bet ticiet man, tālāk tā noderēs, jo uz to momentu straujas apgriezienus uzņēma Boss Lootbox, un tas nav ces ar saviem nažiem, kurus fik dabūsi. Un pat nekārtējā aziātu MMO. Tas ir futbols, vai nu konkrētāk FIFA ar savu režīmu Ultimate Team, kurā jums nāksies savākt savu personīgo Dream Team ar Ronaldo vai Robertu Uldriki. Tur, kā jau var saprast, jo stiprāks spēlētājs, jo lielāka tām cena. Lai adekvāti uzformotu vietējo valūtu, par kuru var nopirkt vēlamās paciņas ar kartītēm, jums vajag spēlēt pret citiem spēlētājiem. Un uzminiet, nu kas tie būs. Pareizi, kaut kāds arābu šeiha dēls, kurš pārdeva tēva Rolls Royce, lai nopirktu sev visvaigžņodāko sastāvu iespējamo spēlē. Un kā nu jums liekas, vai kaut kādam random sudānietim ir daudz iespēju pret tiem večiem? Tāpēc arī parādās nepārāk spoža bilde, kur visa spēle nonāk pie tā, ka mēnesi strādā pieņemsim maksimā, saņem algu, atver pāris pakas, priecājas, ka izkrita kaut kas labāks par pagājušo invalīdu, un atkārto, kamēr nebeigsies liekā nauda. Nu vai nu spēle kopumā. Jā, visam aizmirst pateikt, kad iznāk jauna FIFAs daļa, un iznāk tā katru gadu, tad visi tai futbolisti un visa gada progress kopumā savā ziņā not. Jo vairums spēlētā pāriet uz jauno daļu, bet šīs daļas apkalpošana pēc kāda laika aptur. Tālāk tu ņem jauno FIFAs daļu par 70 eiro un atkārto visus pagājušos soļus no jauna. Un var rasties jautājums, kurš uz to uzskeras? Nu kā minimums 50 miljoni cilvēku. Tieši tik patstāvīgi spēlē šo brīnumu. Bet kādreiz tas bija tikai nekam neizcēlies papildus režīms priekš FIFA 09, kur izplatīja maksas DLC veidā. DLC – pilnā nosaukumā Downloadable Content, vai nu lejuplādējamais saturs. Ir digitālā mēdīja satura oficiālā izplatīšanas formāts caur internetu. Pats termins tagad vairāk asociējās ar informacionālo paplašinājumu, kurš ir radīts priekš datorspēlēm un tiek izlaists atsevišķi no pamatspēles. Tomēr agrāk šo jēdzienu izmantoja, lai apzīmētu jebkādu digitālo saturu ar mērķi izklaidēt, kuru izplatīja tīmeklī. Faktiski paši pirmie papildinājumi, un tad to sauca par paplašināšanas komplektu, priekš spēlēm parādījies vēl 80. Viens no pirmajiem piemēriem bija papildinājums priekš 1979. gadā izlaistās Temple of Apshai. Spēle nebija kaut kāda īpaša. Ne ar ko neizcēlās un pat ne ar ko neiekrita prātā, bet pēc 2 gadiem 1981. gadā izstrādātais izlaiž Upper Reaches of Apshai, pirmais vēsturē oficiālais DLC, kur sastāvē no jauniem līmeņiem un pretiniekiem. Un, lai viņa funkcionētu, bija nepieciešams vispirms uzstādīt oriģinālo spēli, bet lieta tāda, šis
un nākoši DLC izplaties tikai pēc fiziskā modeļa. Viņus arī iegādāties tikai veikalos. Pati vēlākā forma tieši ielādējamajam saturam bija piedāvājumi no pilnmērīgām spēlēm. Piemēram, izveidotais 1983. gadā servis GameLine ļāva lietotājiem lādēt spēles savā Atari 2600 konsolē ar ārējā modēma telefono līniju. Sākotnēji tāda verka cena bija $60 plus $15 par kluba biedrību. Pēc tam dalībnieki varēja lādēt spēles par $1 un glabāt tās vienas nedēļas garumā. Parasti vienu spēli varēja spēlēt no 5 līdz 10 reizēm, pēc kā vajadzēja maksāt par jaunu lejuplādi. Neskatoties uz to, ka GameLine piedāvā tādus bonusus kā spēle par brīvu dzimšanas dienā vai drukājamais žurnāls GameLiner ar jauno spēļu apskatiem, ideja izgāzās. Priekš parastiem lietotājiem tas bija pārāk dārgi. Tomēr koncepcija, kurā spēļu datus izplatīja caur tīmekli, bija tiešām revolucionāra. Spēlētāji varēja saņemt pieeju spēļu bibliotēkai bez vajadzības pirkt 10 kartridžu. Tāda GameLine iniciatīva pierādīja, ka spēlētāji grib lejuplādēt saturu patiešo no mājām. Aptuveni ar to pašu nodarbojās 1994. gadā izveidotais servis Sega Channel, kurš ļāva lejuplādēt spēles un filmas uz Sega Mega Drive caur kabeli. Bet par nožēlu dārgs abonements priekš vairs nu jau vecās konsoles neieguva īpašu popularitāti. Lai gan šie servisi neļāva lejuplādēt papildus saturu, bet gan veselas spēles, viņi ļoti stipri ietekmē digitālās izplatīšanās nākotni. Tā kā internets savienojuma ātrums un popularitāte ar laiku augā, tas stimulēja satura, kuru varēja lejuplādēt patieši caur internetu, parādīšanos. Pirmie tāda tipa saturi kļuva lietotāja modifikācijas un līmeņi, kuri izplaties tikai online. Jo lielākoties tos veido cilvēki, kuriem nebija savas infrastruktūras, kas ļautu izplatīt produktus ar fiziskajiem nēsātājiem pietiekamā skaitā. Lielākā daļa šāda satura bija par brīvu un saucās user-created content, proti lietotājiem radītais saturs. Tāpēc lietotāji izstrādātie modi un kartes oficiāli tiek uzskatīti par mūsdienu DLC priekštečiem. 2001. gadā ar Xbox parādīšanos korporācija Microsoft kļuva par pirmo kompāniju, kura veiksmīgi integrēja brīvielādējamo saturu spēļu konsolē un sāka aktīvi to izplatīt. Un jau 2003. gadā kompānija piedāvā pirmo pasaulē maksas DLC priekš daudzspēlētāju spēles Mecha Assault. Par $5 jūs piedāvā nopirkt 2 jaunus spēles režīmus un 3 jaunas kartes. Tas faktiski arī kļuva par sākuma punktu tiem DLC, kas ir tagad. 2005. gadā Microsoft diezgan stipri integrēja lejupielādējamās satura servisu savā otrajā spēļu konsolē Xbox 360. Vesela konsoles operētais sistēmas sekcija ar grafisko interfeisu bija iedalīta priekš Xbox Live, bet galvenā kompānijas politika kļuva jebkuru ielādējamo saturu pataisīt par maksas. Kompānija piespiedus lika saviem izstrādātājiem veidot DLC, par pirmajiem tādiem kļuva Gears of War radītāji, kuriem tagad nācās zīmēt jaunus personāžu modeļus, ieročus un kartes uz pārdošanu. Šo ideju fiksi paķēra kungi no Āzijas, un jau drīzumā Nintendo un Sony parādīja savi online veikali, valūta un plāni kā izspiest naudu. Bet gameri nav stulbi, lai cik jums tā neliktos. Tādēļ viņi diezgan ātri pamanīja, ka kompānija sāka parazitēt uz šī monetizācijas modeļa. Praktiski visi tā laika izstrādātāji sastapās ar viņu koncepcijas kritiku par komerciāli lejupielādējamo saturu. Tā izskaitā lejupielādējamo saturu apsūdzēja tajā, ka tā cena ir daudz augstāka salīdzinājumā ar sev attiecīgo vērtību. Arī par to, ka tas stimulē izstrādātājs nelikt daudzus spēles elementus tās izlaišanas datumā, ne pēc tam pārdot atsevišķi kā DLC. Lietotājiem arī nepatika, ka viņi nevarēja atkārtoti pārdot ielādējamo saturu. Tajā laikā, kamēr standarta disks var būt atgriezts, apmainīts vai nu pārdots, lejuplādējamais saturs piesaistīts pie konkrēta lietotāja vai konsoles, un tam nepiemīt iespēja nodot to kādam citam. Kā jūs saprotat, tajā laikā DLC nebija labi pieņemti. No kā vēl vairāk izbrīna fakts, ka 2006. gadā, kad izgāja visiem gaidītais Oblivion,
Praktiski spēles sākumā jums vienkārši piedāvā dopirkt bruņas dēļ jūsu zirga par $2,5. Sižeta spēle, par kuru tu jau atdevi $60. Jēziņ tot! Bet kas man vēl vairāk patīk? Tas, ka Bethesda izlēma to uztaisīt par tradīciju. Un pēc tam vēl dažus gadus pēc kārtas leida šo DLC kā 1. aprīļa joku. Spēlētāji pirka un runāja, ka viņiem patīk tāda ironija. Jā, laikam par gameru gudrības pasteidzos. Un kad visa spēļu industrija kļuva dusmīga uz tāda veida jauninājumiem, kā jūs domājat, ko izdomā darīt izstrādātāji un izdevēji? Varbūt noņēma DLC un uzreiz sāka laist gatavu produktu? Jā, mēs visu sapratām. Bruņas priekš žirga tas jau ir pārāk. Ņem piepļok šauten priekš ņo Vegasas, un tur vēl franči lūdza nodot pāris misijas priekš Brotherhood. Par atsevišķu samaksu. Bet 2010. gadā Resident Evil 5 pārspēja viņus visus, izlaidot maksas DLC ar jaunu režīmu Versus Mode, kurš neskapēc sver tikai 2 megabaitus. It kā viņš būtu pašā spēlē jau no sākumā. Beidzot gameri sāka saprast, ka šāda veida DLC nav klasiskais ielādējamais saturs, kurš papildina pamatproduktu, bet te kas vairāk kā atslēgas, kuras atver pieeju pie spēlēs jau esošām, bet noblokētām iespējām un elementiem. Tā spēļu industrijā sākās dižena spēļu sadalīšanas ēra. Pilnvērtīgu produktu vietā tirgošanas sākumā no tiem izgriez ārā daļas, tām daļām sprauda virsū cenu un tirgo kā DLC. Viens no spilgtākajiem piemēriem kļuva DLC From Ashes priekš Mass Effect 3, kurā mūs iepazīstina ar pēdējo dzīvo no proteāņu rases. Proteāņu rases ir šausmīgi svarīga priekš visas sērijas un Mass Effect pasaules. Un tieši tāpēc, lai uzzinātu šo stāstu, vajadzēja nopirkt DLC, kurš bija pieejams jau pašā pirmajā dienā, kad spēle iznāca. Protams, ne visi izstrādāti izvēlēs līdzīgu ceļu. Ar viņiem bija arī izņēmumi, kuri DLC jautājumam piegāja daudz atbildīgāk un veidoja gandrīz vai atsevišķas spēles. Var ņemt kaut vai The Witcher 3 ar viņa akmens sirdīm un asinīm ar vīnu, vai nu arī Geja Tonija balāde priekš GT4. Tāpēc DLC attīstība aizgāja pa 2 ceļiem. Pirmais ceļš – bezgalīgo papildinājumu ceļš. Par piemēru te labi iedarās Sims vai visādi čukčukbānīšu simulātori, par kuru papildinājumu kopējiem cenrāžiem mierīgi varētu nopirkt mašīnu, bet šādā kļūt par oligarhu. Un otrais, nedaudz savādāks, kurā izstrādātāji savāc pāri sižeta DLC, starp viņiem ieliek 3-4 eventus un pagarina to uz tuvākajiem 2 gadiem pēc spēles iznākšanas, nosaucot to par Season Pass. Tā ir vienkārši kompilācija, kura iekļauj spēles bāzes versiju un piekļauj visiem nākošajiem maksas DLC, kuri priekš viņas iznāks. Kas kā likumsakarība maksā daudz dārgāk nekā pati spēle, bet ir daudz izdevīgāk nekā nopirkt spēli un atsevišķi DLC priekš tās. Spēlētājs ekonomē, izstrādātāji ātrāk tiek pie naudas, nu ideāli, vai nu tomēr nē. Kā domājat, kurš pirmais integrēja šādu sistēmu? Īstībā reiz bija izbrīnīts, ka ne kaut kādi Electronic Arts vai Ubisoft. Pirmie bija Rockstari. Tieši 2011. gadā viņi paziņoja, ka izlaidīs vairākus DLC, priekš vienas no manām mīļākajām spēlēm, Detective Action Adventūras LA Noir. Visu saturu varēja iegūt, iegādājoties Rockstar Pass, viens no pirmiem Season Passu piemēriem videospēlēs. Gada laikā visi 5 DLC tika izlaisti un silti pieņemti gan no kritiķu, gan no spēlētāja pusēm. Nedaudz vēlāk Warner Brothers Interactive Entertainment turpināja šo tendenci ar savu Mortal Kombat 9, kurā galvenā maksas DLC sastāvdaļa bija cīnītāji, pēc kā sākās jauns papildinātās satura un Season Passa laiks, kuri sāk iekarot industriju tiekot dažādos žanros. Finansiālā ziņā vislabāk Season Pass izmantoja Ubisofti savos projektos. Far Cryos, Assassin's Creedos un Tom Clancy's, kas priekš daudziem šižetam orientētos projektus pārvērš par spēlēm servisiem, kuri tev liek atgriezties reizi pa reizei, mānot ar dīvainiem eventiem un apšaubāmām aktivitātēm. Bet pašas spēles palika nereāli lielas, un viņu iziešana sāka aizņemt vairāk par 100 stundu. Paldies Dievam, vismaz katru Far Cry var pabeigt 10 minūtēs.
Pasaule vēl nebija atgājusi no cepuriem Team Fortress 2, bet pieticīgais vīriņš Šļapkās atkal visus pārsteidz ar nestandarto pieeju monetizācijai. Un 2013. gadā izlaiž priekš Dota 2 tā saukto kompendiumu. Tā ir tāda kā digitālā grāmata, kurā varēja atrast informāciju par nākošo kibersporta turnīru The International, kā arī tai bija lauki priekš prognozēm. Tajos varēja uzminēt maču uzvarētājus, varoņus, kurus visvairāk izvēlēsies, vai tos, kas visvairāk uzvarēs. Nopirkt šo brīnumu varēja par $10, 25% no kuriem gāja turnīra fondā. Runa vēl neiet par kaut kādu progresiju vai balvām. Tātad lieko naudu varēja iztērēt tikai, lai uzdāvinātu draugam tieši tādu pašu interaktīvo grāmatu. Kompendiums ļoti labi sevi parādīja, tāpēc uz nākošo 2014. gadu Valve viņu pārstrādāja. Viņā parādījās daudziem pazīstamu progresija līmeņa veidā, kurus varēja saņemt par uzdevumu pildīšanu. Vesels klāsts balvu par līmeņu celšanu sākot no skiniem un emocijām, beidzot ar smaidiņiem un mūziku. Bet pats galvenais – līmeņus tagad varēja pirkt. Vārti uz Oblivionu atvērāts. Kompendiums kļuva par tradīciju un ar katru gadu sāka vākt arvien lielāku balvu fondu priekš sava turnīra. Un 2016. gadā Valve uztaisa nelielu rebrandingu. Gabēna grāmata pārvērtās par garu lenti sastāvošu no līmeņiem, kuru tagad sauc par Battle Pass, vai nu ja latvisko cīņas caurlaidi. Koncepcija nav mainījusies, mums iedeva daudz vairāk līmeņu un vēl vairāk balvu. Trends uz Battle Passiem sāka strauji augt. Tā 2017. gadā izstrādātāja no Epic Games integrē savu caurlaidi Fortnite'ā, pagaidām īsveidīgā izmēģinājuma formā, bet 2018. gadā iznāk pilnmērīgs un mums ierastāks Battle Pass, kurš palielināja izdevēja peļņu līdz neiedomājamiem lielumiem. Tā izraisa interesi no citas spēļu industrijas puses, ja konkrētāk no mobīlām spēlēm, kurās 2019. gadā nonāk Battle Pass. Censoņi no Supercell izlaiž savu pirmo Battle Passu priekš Clash of Clans, palielinot savus iknedēļas ienākumus līdz 150%. Cīņas caurlaides iedvesa jaunu dzīvības ierastajās spēlēs un kļuva par online projektu neatņemamu sastāvdaļu. Katru gadu kāds mūžīgi cenšas modificēt to savām vajadzībām. Kāds nesaprot, kāpēc no jauna izgudrot riteni un aiztikt to, kas lieliski strādā. Bet skatoties to, cik strauji un neparedzami attīstās spēļu industrija, grūti pat iedomāties, kam tas viss izvērtīsies. Pēc visa šī stāsta jūs laikam aizmirsāt, ka EA jau jūs aizmugurēja kabatā, ka visstereotipiskākais čigāns ir iebāzusi savu roku, kura to vien dara, kā gaida, kad jūs kļūdīsieties. Man gaidīt vairs neatlika daudz. Tikai pēc gada, kā Mass Effect 3 multiplayerī parādījās kastītes, 2013. gadā iznāk Dead Space 3, uzbudinot to roku, kura jau sen ielīdusi tur, kur saule nespīd. Katru reizi, kad jums nepietiek resursu priekš kaut kāda krafta, cēlie developeri piedāvā ieguldīt savu godīgi nopelnīto naudu, nopirkt nepietiekamos resursus un turpināt baudīt bez sarkazma. Lieliski action šūteri. Darova! Paskaidro šādu rezonējošo donētā, kurš ietekmē spēles procesu un balansu singleplayer spēlē pievienošanas gadījumu ar to, ko otrā daļa neapmaksājās. Tāpēc mēs izlēmām vismaz kaut kā atgūt naudu. Tādējādi sākot jauno tendenci domāt uz spēles procesa pātrināšanu vienspēlētā sižeta spēlēs. Tā 2015. gadā iznāk Deus Ex Mankind Divided. Neliskās Human Revolution turpinājums. Spēle, no kuras gaidiet daudz ko, pēkšņi tev piedāvā nopirkt XP un spēles valūtu. Spēlē jau tā bija daudz problēmu, bet tās mikrotransakcijas vēl stiprāk sadusminās spēlētājus. 2 gadus vēlāk 2017. gadā Warner Brothers izlaiž Middle Earth Shadow of War un iemet tur vienveidīgus uzdevumus vērst uz savas armijas izveidošanai no vietējiem orkiem kapteiņiem. Uzdevumus, kurus neizejot, tu vienkārši neredzēsi kanonisko finālu. Risinājumi 2. Vai nu svīsti, vai nu nopērts. Bet ņemot vērā vietēju sistēmu Nemezis, pēc kuras katrs orks ir unikāla personība, kura var tevi jebkurā momentā nodot, smieklīgi un bēdīgi vērot uz spēlētā reakcijas, kuri iztērē savu naudu orkos, bet tie vienkārši izlēma tos nodot un aizlaisties.
Bet pašas lielākās mahinācijas sāka notikt šūteru pasaulē. Viltīgie Activision Blizzard patentē brīnumaini nekaunīgu ideju. Patents bija saistīts ar Call of Duty sēriju un tās matchmakingu, kurš mudinātu spēlētājus tērēt vairāk naudas mikrotransakcijās. Lieta bija tāda, ka sistēma pievieno viena un tajā pašā mačā pieredzējošo spēlētāju un jauniņo, lai tas otrais gribētu līdzināties pirmajam, nopērkot priekšmetus, kurus izmanto labāks spēlētājs. Sistēma spējīga saprast pēc jauniņā profila, kāda klase tam patīk, piemēram, snaiperis, un pēc tam iemet pie viņa pieredzējušo snaiperi ar nopirktu šauteni. Pie tam, balsoties uz patentu, spēle var pārliecināt spēlētāju, ka viņš ir veicis pareizo pirkumu, pievienot to konkrētā mačā, kur šis priekšmets būs baigi efektīvs. Tādā veidā sistēma apbalvo spēlētāju, lai viņš veiktu šāda tipa pirkumus arī nākotnē un sasniegtu tādus pašus rezultātus. Un vēl kodā mums liek vērot, kā verās citu spēlētāju lootboxi, par ko dodās pieredze un bonus dārgā dropa izkrišanas iespēja jau savā lādē. Vai tad tas nav ģeniāli? Protams, neizpalika bez tiem, kas pārdod to, kā vēl nav. Kris Roberts ar savu ambiciozo kosmosa simulātoru Star Citizen, kurš jau 8 gadus pārnes savu iznākšanas datumu, piedāvājums nopirkt ar priekšapmaksu kuģus un zemes īpašumus uz planētām, kuru vēl nav. Brīnišķīgi. Šodien riktīgi ienirām donēta pasaulē. Jūs ieguvat praktiski nenoderīgu informāciju, principā kā es pats. Bet mēs noteikti uzzinām daudz ko jaunu. Iepazināmies ar visādiem tur monetizācijas modeļiem un pārstāvjiem. Sapratām, ka ne viss, ko papildus jāmaksā, tiek tirgots mankārības nolūkos. Un tajā pašā laikā pārliecinājāmies, cik dažas kompānijas var būt bezkaunīgas. Var rasties jautājums, kāpēc vispār vajadzīgas mikrotransakcijas un spēles servisi. Viss ir vienkārši. Spēļu industrija īpaši tā daļa, kas attiecas uz AAA projektiem, pirmkārt ir bizness. Vai ko nesaka par mākslu un dvēseli? Jā, tas piemīt, bet tas nedominē. Lai izveidotu spēli vajag gan daudz naudas, gan daudz laika. Tas nenozīmē, ka tajās spēlēs nav dvēseles, vienkārši tāda tipa projekti tiek veidoti gadiem ilgi, un priekš daudzām studijām tas ir liels risks. Viņas iet naturālajā all-inā, jo tu nekad nezināsi, kā attieksies pret tavu radīto. Labi, ja izpirks kā siltus pīrādziņus. Visi būs priecīgi un izstrādātai kompānijai viss apmaksāsies, un tie varēs pievērsties jauna projekta izveidei. Bet ko darīt, ja nē? Kas, ja tavs projekts nepatiks cilvēkiem un jūs bankrutēsat? Dažs teiks, ka spēles jātaisa ar dvēseli, un priekš spēlētājiem, nevis priekš naudas, un varbūt pat kādā gadījumā būs šāds apgalvojums patiess. Bet par nožēlu spēlētāji parasti paši nezin, ko grib, un iet tiem pie pavada nav tas pareizākais risinājums. Ir mazs ar piemēriem, ka teicami projekti, kuri patika vairākumam to, kas spēli nopirka, vienkārši izgāzās pārdoto kopiju ziņā. Izstrādātāji palika par bankrotiem un nozudā. Tāpēc priekš daudzām studijām ir vajadzīgs drošības pilvens to projektu veidā, kuri stabili nesīs ienākumus, bet ienākumus jau izmantot lielo AAA projektu izveidei vai uzlabošanai. Ne visiem ir savs Rainbow Six, Warzone vai Overwatch. Tāpēc ir loģiski padomā, vislabāk tādā koncepcija iedarās Bethesda, kura nepārāk regulāri izlaiž tos sižeta AAA projektus. Redz, kā sanāk. Pieņemsim, jūs esat Elder Scrolls riktīgs fans, bet jauna daļa izies vēl ļoti nedrīz. Bet lūk risinājums priekš jums. The Elder Scrolls Online. Protams, tā vispār nav viens spēlētājs sižeta veco roļu spēlē. Un ne visiem arī patīk MMO. Bet te tomēr dot lielas, stabilas pačus un jūru ar saturu tajā pasaulē, kura tev laikam patīk. Nopelnot vēl no tevis naudu par savu nākošo AAA testu. Tas pats ar Fallout, kura ir daudz švakāk ar savu bunkuru 76, bet kas? Labāk gaidīt 13 gadus bez jebkādas informācijas un katru dienu no A līdz Z izņuhāt kārtējo fanu modifikāciju, kā to dara Stalkera fani, kuri jūg prātā no tā, ka jaunā daļa vispār moš nekad neizies. Single players ir afiģennā lieta.
Lai arī spēļu kompānijas cenšas iestāstīt, ka viena spēlētāja spēles drīz izmirs un nākotnē ir reiz online un servisiem, bet neskapēc Miyazaki prasa elektrikiem paturēt savu sakē, kamēr savu Eldenu pārspēj Battlefieldu. Bet nu maksas lootboxi single spēlēs ir. Kā šitai par labu vārdu propagandu, Šis video lika pasvīst. Kaut kur ap augustu. Jā, ne šī gada augustu. Es izlēmu remdēt slinkumu un iemācīties montēt. Uz YouTuberiem izaug. Tā pa fiksu sataisītu pāris video un sākumā paņēmu Wikipēdijas rakstus. Un tā, ka es ar YouTube visvairāk prokrastinēju skatoties spēļu video, tēma atnāca pati par sevi. Nu kā tā beidzās? Nu kā? Es paspēju reizes 10 Nopietni. Tu neizdomā neko labāku. Kā tikai... Varbūt vēl izstāsti, ka scenārijs nav tāds. Nav jau īsti ko žēloties. Ja nebūtu šī video, noteikti nebūtu cita. Ja tāda vispār būs. Tāpēc jāsaka vien. Paldies, ka skatījāties. Un visu labu.